Nāc, nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārli! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Pārsteiguma mašīna. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Sula iepērkas. Nāc, Bing! Sveiks, Arno! Sveiki! Ejam, Sula! O, labi! Līdz vēlākam! Labrītiņ! Labrīt, Bedžet! Sveiki! Mums jāiepērkas, Bedžet, un Flopam ir saraksts. Jā, nudien. Mums daudz, kas jāsapērk. Bing! Paskat! O, oh, kas tas? Mana jaunā pārsteiguma mašīna. Man patīk pārsteigumi. Man ar! Man patīk šis pedžet. Es nevaru saskatīt, kas ir iekšā. Bing, tāpēc jau tas ir pārsteigums. Paskaties uz zilo! Tā izskatās jācīgi. Un paskatās sudrabainu. Man tā patīk. Zaļā gan man nepatīk. Tā! Man patīk oranžā! Jā! Es ņemšu to! Bedžet! Kā mantiņas iznāk laukā? Vispirms jāiemet monēta, tad jāpagriež kloķītis, un tad rotaļlieta iekrīt caurulītē. Tad jūs varēsiet atvērt mazo lūciņu un izcelt savu pārsteigumu. Es noteikti ņemšu oranžo! Nu jā, Bing! Varbūt tu dabūsi oranžo, bet varbūt kādu citu krāsiņu. To nevar zināt. Ja vienmēr saņēmsi kāroto mantiņu, kur tad pārsteigums? Vai tad ne? Laikam. Jā. Flop, iedosi man monētiņu mašīnai? Lūdzu. Man ar lūdzu, Flop. Nu. Lūdzu. Labi. Jā. Bet vispirms iepirksimies. Jo ašāk iepirksieties, jo drīzāk tiksiet pie pārsteiguma no pārsteiguma mašīnas. Jā! Nāc, Bing! Iepirksimies superāši! Labi, gatavi? Jā! Tātad, mums vajag šo pienu. Es zinu! Ātri! Rekur ir! Jā! Malacis, Bing! Tād zobu pastu? Jā, te tā ir, es atradu. Tād, tualetes papīru. Tualetes papīrs ir tualetes papīrs, jā. Un banānus. Banānis. Un tas arī viss. Esam beiguši. Tik ātru iepirkšanos nebija redzējusi nekad. Nudien. Iedosi monētiņu. Lūdzu, Flop. Labi. Mums būs pārsteigumi. Lūk, viena tev. Paldies, Flop. Un viena tev. Paldies, Flop. Mums būs pārsteigumi, Bing. Es ļoti gribu oranžo. Un es sudrabainu. Aiziet, patiekšā monētiņu. Labi. Sudrabaino. Tā ripo lejā, Sula! Sudrabainais! Tag un rad! Nu, kas tev tur ir? Sudrab. Bing! Man ir sudrabainais tag un radis! Flop! Es dabūju sudrabaino tag un radis! Veiksmaniece Sula! Dabūju tieši kāroto! Jā! Tev paveicies! Tagad tava kārta, Bing! Gatavs? Gatavs, Bing? Jā, es noteikti dabūšu oranžo. Tas tiešām ir iespējams, Bing. Paskatīsimies. Lūdzu. Oranžo. Nu, lūdzu. Nē! Kas tev ir, Bing? Paskatīsimies. Bing, tu dabūji zaļo. Vai die. Es to negribu. Reizēm. Gadās dabūt kāroto mantiņu, reizēm ne? Bet es gribēju oranžo, Flop.
Bet nu? Šī ir gandrīz tikpat jauka kā oranžā Bing. Pārsteiguma mašīna vienmēr pārsteidz. Pat tad, ja iedod mantiņu, kuru neesi gribējis. Es šo negribēju. Džunga, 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 džunga. Mani jau griežas! Jā! Mani jau negrib. Mani jau negrib griezties. Cik superīgi! Jūs redzējāt? Jā! Jā. Tā ir superlēcīga! Un tā ir āctiņas! Lūk, tas ir pārsteigums! Skat! Tā izlēca laukā! Paskatīsimies, vai mana arī lēkā! Nu nekas, manā jau nelēkā, bet toties griežas! Čuka, čuka, čuks! Baukš! Es nemaz nezināju, ka pārsteiguma mašīnā ir lēkājoša mantiņa. Baukš! Un tā lec vēl augstāk! Jā! Nodien! Skaties, Ulla! Baukš! Tā lec tik augst! Sveiki! Mēs atradām pārsteiguma mašīnu! Un Flops iedeva mums ar Sulla monētu! Sulla dabūja sudra mantiņu, kuru gribēja. Bet es nedabūju oranžo, kuru gribēju es. Es tiku pie šīs un es saskumu. Bet tad tā uzlēca ļoti augstu un tai kustējās actiņas pārsteigums. Reizēm nedabū kāroto pārsteigumu, bet tas tik un tā ir pārsteigums. Pārsteigumi? Reizēm Bingam tie patīk. Baukš! Baukš! Baukš!